Re! Viss ēters ir te! Šodien ir 14. aprīlis, un tieši šodien tiek atklāta Ukrainas un Latvijas mākslinieku kopu izstāde Karš un miers. Un plašāk par to šobrīd vestīs mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, lai arī tuvojas lieldienas, kuras visus vēlam pavadīt priecīgi. Tiepat Eiropā plosās arī karš, un par to arī šodien tiks atklāta izstāde Karš un miers. Un sarunājumu mums pievienojas viens no izstādes līdzautoriem, Raivis Maksis Malnečs. Labrīt! Labrīt! Kā radās doma par šo izstādi? Sanāca tā, kad Marija nāca meklēja darbu Latvijā. Marija ir ieradusies no Kijevas. Jā, no Kijevas Marija Ziņkova. Un atnākot uz galeriju, satiekot Inesi Droni, viņai radās ideja, ka vajadzētu izveidot izstādi, kas būtu atbalsts Ukrainai un pret kāru. Un kā jau tas klasiski ir, tēma Karš un miers. Un tika izvietots Facebookā informācija par to, ka mākslinieki var iesniegt darbus. Atsaucība milzīga, ir vairāk nekā 100 darbi šobrīd. Un kas ir nozīmīgs šai izstādei? Tas, ka viņa nebūs tāda konstanta, viņa visu laiku papildināsies, jo mākslinieki darbus pienes, darbi tiks pārdoti un daļa tiks ziedota Ukrainai. Tur vairāk varēs pastāstīt galerijas īpašnieks. Tagad jautāšu īpašnieca Inesē Drunē, tad cik darbi šobrīd šeit ir redzami un kā viņi šeit radās? Darbi ir ļoti daudz redzami. Darbi šeit atnāca līdz ar Mariju pa lielam. Jo Latvijas... Tos, tos ir iesnieguši Ukraiņi, kuri dzīvo jau Latvijā? Jā, Ukraiņi, kuri dzīvo šobrīd Latvijā. Viens no pārstāvjiem šeit mums stāv pa labi. Vēl ir mākslinieci, kas dzīvo Ventspilī, arī tika vakar atvesti darbi. Un jā, principā mēs rēķinam, ka tie mākslinieki, kas no Ukraiņas ir atbēguši vēl caur informatīvajiem kanāliem, varētu pienest pa dažiem darbiem. Kas ir mūsu mākslinieki, kuri šeit ir pārstāvēti? Mūsu mākslinieki, ar kuriem es ļoti lepojos, ir Liena Bondara, Kaspars Pērskis, Alisa Mediņa, Līga Ķempe, Līva Pakalna Fanelli, Inga Jūrava, Rasa Šulca. Faktiski ļoti daudz tie mūsēji ir vairumā. Tie mūsēji ir vairumā, un pēc tam, ka mēs iziesim cauri ekspozīcijai, to var arī redzēt. Pārsvarā katrs darba mākslinieks ir centies atnest savu mieru. Mums tagad operators ļaus ieskatīties dažos attēlos. Kas ir? Par šajā par attēliem? Konkrēti, šis ir attēls, kuris sūta arī preses relīzē. Latvijas mākslinieki? Jā, šie ir Latvijas, ka teiksim tā cilvēki. Mēs varam redzēt Ukraiņu mākslinieks? Ukraiņu mākslinieki mums pretī ir saules puķis, mīlīgās sēņas, kur cilvēks tomā pāri visam karam, kara šausmām, grib saskatīt to labo. Kāda ir kārtība tie, kuri grib vēlās atbalstīt Ukraiņus, viņi var nākt šeit, palīdzēt arī lieldienu zaķiem, iegādāties kāds mākslas darbus? Jā, Ukraiņu mākslinieki, viņam būs mākslinieks vārds uzvārds un viņa personas kods un kons, un tad cilvēks varēs pat tiešu uzskaitīt uz kontu un visa naudiņa aizies tieši Ukraiņas atbalstam. Un konkrētam māksliniekam, kas šeit ir atbraucis, ir kam ir grūti. Marija varbūt tās, es nezinu, vai gribēs vai negribēs stāstīt to viņas stāst, bet jā. Ceļi ir visādi. Cik ilgi būs šī izstāde? Izstāde ir skatām katru dienu no 12. Līdz 7. Tirzniecības centrā, mols otrajā stāvā līdz maija beigām. Es zinu, tagad arī uzrunāsim Mariju, jo es zinu, ka Marija, jūs esat iemācījusies arī dažus vārdus latviski. Laipni aučināti uz izstādi. Paldies, Ilze. Un tagad, kolēģi, vārds jums atgriežamies studijā. Cik jauki. Jauks aicinājums. Paldies, paldies, Madara. Un redz, cik ātri var iemācīties latviešu valodu. Vismaz kaut ko jau. Tas